Sveiki, skatītāji! Vai arī jums ir sajūta, ka vasara un siltais laiks pie mums atgriežas? Man noteikti ir šāda sajūta, tāpēc arī šoreiz raidījumu sāksim ar vasarīgu sižetu. Vasarā lieliska nodarbe ir došanās pārgājienā. Vai tas būtu vienas dienas piedzīvojums vai vairāku? Galvenais ir forša kompānija un iespēja izkustēties, kā ģērbties un ko ņemt līdzi. Lai pārgājiens būtu izdevies, ieteikumos dalīsies stilists Sanita Pūriņa. Kad laiks ir silts un saulēns, tā vien gribas doties ārā brīvā dabā. Piemēram, pārgājiena. Tā ir arī viena no manām iecienītākajām nodarbēm. Pirms tam gan svarīgi kārtīgi sagatavoties, lai nebūtu jāsaskarās ar nepatīkamām situācijām. Kā zināt, ko ņemt līdzi? Ja esat nolēmuši doties uz vietu, kurā nekad iepriekš neesat bijuši, būs nepieciešams kompass un karte. Šīs lietas palīdzēs labāk orientēties un neapmaldīties. Neaizmirstam par dzeramo ūdeni, taču pārgājiens plānots kā vienkārši pasteigi. Ūdenī vienmēr jābūt līdzi. Fiziska slodze prasa enerģiju, tāpēc jāprūpējas, lai līdzi būtu proteīna batoniņi, šokolāde vai kāds cits gardums, kas atjaunos spēku. Vēl viena svarīga lieta, kam būtu jābūt līdzi, ir aptieciņi. Tajā liksim plāksterus, marles, saites, ziedi pret sasitumiem un kodumiem. Nepaļaujieties, ka tā būs līdz kādam citam. Par to parūpēties paši. Lai dotos pārgājienā, jāpadomā par atbilstošu apģērbu un apaviem. Ja paredzēts daudz staigāt, tad izvēlēties tādus apavus, kuros būs ērti pavadīt vairākas stundas. Arī zeķiem ir liela nozīme. Būs vajadzīgi vairāk pārsporta zeķu, kas uzsūc mitrumu, veids atbalsta funkcijas un uzlabo asins cirkulāciju. Apģērbam jābūt ērtam un brīvam, lai netraucē kustībām. Un vēlams no tāda materiāla, kas ir elpojošs, kas ir patīkams pie ādas un ātri žūst. Šeit ir tādi speciāli arī pārgājienu šorti. Cepuri būs nepieciešami, lai pasargātu no saules stariem. Un vēl, protams, arī lietas joku vajadzētu paņemt līdzi, jo, kā zināms, laikapstākļi mēģi būt dažādi un var pārsteigt lietas pat tad, ja laika ziņā tas nebija solīts. Meitenes, kuras nevar izvēlēties kādas krāsas šortiņus vilkt, ejot pārgājienā, var ņemt abus, jo tāpat vajadzīgs ir maiņas drēbes līdzi. Gribu arī pārgājienā izskatīties stilīgi, ko man vēl. Es teiktu tā, pamatlietas tomēr izvēlamies funkcionālas un ērtas, un tad nu savu īpašu attieksmi pret modi paužam caur aksesāriem. Sievietes, piemēram, varētu izvēlēties lapats un paspēlēties ar dažādiem siešanas veidiem. Tas būs tāda glamūrīgāk un radošāk. Bet var arī izmantot šos te buflakatus, kurus var nesēt gan uz kakla, gan uz galvas, gan izmantot uz abiem kopā. Protams, dodoties pārgājienā, būs nepieciešama mugursoma. To vajadzētu izvēlēties maksimāli vieglu, atbalstošu, ar platām un regulējumām lencēm, fiksējošu priekšpusē, kas mazinās slodzi uz muguru. Slodzi palīdzēs sadalīt arī nūjas. Speciāls pārgājienam paredzētas.
tās noderēs arī brīžos, kad vajadzēs šķērsot upi. Saka, nav nepiemērota laikapstākļa, ir tikai nepiemērots apģērbs. Tad un izvēlamies atbilstošo, dodamies dabā un baudam brīvdienu. Iesaistīties pilsētas attīstībā, lai kopīgiem spēkiem iedzīvinātu pamestās ēkas, ar tādu projektu mērķi kopa dalībnieku un viesi no citām pilsētām tikās ēdoles risinājuma darbnīcā. Kopīgiem spēkiem tika domāts par bijušās pasta ēkas likteni. Ēdoles bijušās pastas ēkas pagalmā aktīva rosība. Te uz risinājuma darbnīcu pulcējušies projekta kopa dalībnieki un viesi, lai dalītos pieredzē un piedalītos pamesto ēku atdzīvināšanas izaicinājumā. Pirms kāda laika ēdolē izveidojusies kopiena, kura apzinājusi aktuālos jautājumus pagastā. Viens no tādiem, ko darīt ar pamestajām ēkām, kas stāv tukšas un netiek izmantotas. Ēkas īpašnieks Guntars Štulbergs iesaistījies darbnīcā un pārunāja ieceri te veidot tikšanās vietu, kurā varētu strādāt vai atpūsties. Arī viņam pašam ir idejas, ko vēlētos īstenot. Gribam būvēt virtuvi, teiksim, tādu, kas būtu priekš mairažotājiem pieejam, teiksim, nu, jebkuram mairažotājiem, ja, kam ir nepieciešama tas ražošanas vieta, ražošanas telpas, kas ir certificētas PVD. Teiksim, gribam uztaisīt tādas, nu, sniegt savu to ieguldījumu arī, nu, teiksim, ne tikai sev, bet arī, lai apkārtējiem būtu labi. Lai veiksmīgi turpinātu ēdoles pastamājas atdzimšanu, padarot to par telpu dažādu iniciatīvu realizēšanai, darbnīcā viesojas arī Frī Rīga pārstāvi, kur ikdienā nodarbojas ar Rīgas tukšo un pamesto ēku atdzīvināšanu, ļaujot tās izmantot sabiedriskām kultūras un mākslas iniciatīvām. Tad varētu būt prieka pasta vieta, kur varētu būt ar kafēnīti saistīts un ar kādu garāžu tusiņu un ar darbnīcām meistarklasēm. Ir šeit ceļš un var garām vienmēr nobraukt un ir tālāk arī aktivitātes, tirdziņi, kas noteikās, ko es dzirdēju blakus ciemos, tad šeit ir liels potenciāls, man liekas, uz tirdzniecību arī kādas ienākumas pat gūt un darīt to, kas patīk. Pieredzes un iedvesmas stāstos par to, kā tukša ēka var pārtapt par vietu ideju īstenošanai un attīstībai dalījās arī viesi no Liepājas. Ir jābūt tai deksmei, tev ir jābūt iesaistītam tajā. Es atjaunošu to daļu, kā es to telpu uzturēšu, kas tur notiks, kā es panākšu, kad te nāk cilvēki, kā es panākšu, ka kāds vēl nāk un palīdz, ja? Jo mēs darījām ļoti daudz lietas ar ļoti minimāliem līdzekļiem. Ēkas apkārtnē jau aizvadītas vairākas teritorijas sakopšanas talkas un veikti labiekārtošanas darbi, kuros aktīvi piedalījušies pagasta iedzīvotāji. Vietējā iedzīvotāja Sonora Lejniece gatava sniegt palīdzīgu roku. Ir tā doma par to vietējo veikaliņu. Tad vēl ir doma par muzeju, kur varbūt kaut kādā veidā var uzkrāt, iekasēt naudu. Un jā, pārsvaru par to ir garāža, garāžas ballītes, kādas meistarklases, kur var cilvēki kaut ko radoši darīties. Arī Kuldīgas novada Padures pagastā esošā Ķimeles muiža ir pozitīvs piemērs tam, kā pēc 8 gadu pamestības ir iespēja atdzīvināt ēku, ļaujot tai atgūt agrāko spožumu. Saimnieki ne tikai aktīvi uzsākuši muižas un tās dārzas sakārtošanas darbus, bet durvis atvēruši ikvienam interesentam. Tā kā te ilgus gadus bija ierīkota skola, tad uz pirmo publisko pasākumu jaunie saimnieki aicināja bijušos skolēnus un darbiniekus. Mums ir ļoti labs piemērs Ķimeles muiža, kurā var redzēt, ka ļoti svarīgi īpašniekiem ir iesaistīt vietējos iedzīvotājus, lai saprastu tieši, kas aktuāls ir šajā kopienā. Un pateicoties arī ar iedzīvotāju aktivitātei, var veikt gan talkas, gan labiekārtot vidi, kurā šie iedzīvotāji uzturās un ikdienā iet garām šīm ēkām. Par muižas atdzimšanu priecājas arī tās apmeklētāji. Atbraucām te pirms kāda gada, tad bija tik sērīgi. Te ir uzauguši bija tādi bērziņi. Un, nu, tik nolaists, tik nepatīkami, likās, ka dvēseli pazudus. Ar tādu sāpošu sirdi braucām garām pirms kaut kādu laiku un vienkārši pastījāmies, kas notiek. Fantastiski. Ir saimnieki. Ļoti liels prieks. Nu, beidzot, atkal ir sakopt vienu vietu Latvijā. Ēdoles darbnīcā kopumā iesaistījās 45 dalībnieki.
Projekta kopa mērķis ir sekmēt kopienu iesaisti vajadzību apzināšanā un risinājumu īstenošanā, sniedzot tām atbalstu un stiprinot to izaugsmi. Projekts tiek īstenots ar Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai Latvijas lauku attīstības programmas atbalstu. Raidījuma turpinājumā ciemosimies pie uzņēmuma Cietais rieksts, kā arī atsāksim biedrības no Salacas līdz Rojai sižetu sēriju. Klāt jau augusts un ir jūtams, kā ar straujiem soļiem tuvojas rudens. Šobrīd it katrā mājā ievāktā vasaras sezonas raža tiek saldēta, kaltēta un gatavota gada tumšākiem laikam. Savukārt uzņēmumā Cietais rieks saldētās dabas veltes īsts gardums pieejams visu gadu. Ja citi Latvijas uzņēmumi pandēmijas laikā bažījās par savu turmāko darbību, tad uzņēmums Cietais rieks par darbu nevarēja sūdzēties. Viņiem pieprasījums pēc dabas veltēm tikai auga. Cietais rieks no konkurentiem atšķiras ar kvalitāti. Uzņēmumā tiek piekopts 100% roku darbs. Mēs neaizējam uz ļoti, ļoti lielu apjomu, uz ļoti, ļoti lielu daudzumu, jo saprotam, ja tu izies uz lielāku apjomu, zudīs tā kvalitāte. Tu gribi vai nē, tu vairs nevarēsi izkontrolēt, kad tā kvalitāte kritīsies. Tā kā tas apjoms, kas uz mums uz doto brīdi ir atstrādāts, tās 30 tonnas, ko mēs pa to vasaru varam pieņemt, pārstrādāt, safisēt smuki, mēs to varam izdarīt smuki. Tā odziņa ir kvalitatīva, viņā nav grūža, viņa ir birstoša, viņa nav salipusi. Es domāju, ka tas cilvēkiem vizuālais. Kad arī, nu, salīdzinot veikalā ogas, mums viņa ir ar domu, mums viņa ir caurspīdīgā kastītē, ka cilvēks redz, ko viņš pērk. Jo lielākā daļa, cik mēs zinām, ārzem ogas ir ļoti skaistās, skaistos maisiņos, viņa ir krāsaina, bet iekšā tu neredz neko, tu aizēji mājās, to tur vaļā, tev divreiz vairāk sniegs nekā ogas. 2005. Gadā pavisam nejauši Krūskopju ģimenei piedāvāja apsaimniekot 1 hektāru upeņu lauku. Sākotnēji darbu uzsāka ar svaigo ogu tirgošanu, taču drīz vien atskārta, ka ir jāmeklē alternatīvas veids, kā ilgāk saglabāt ogas svaigas. Tad tapa vienīga kamera. Sākotnēji eksperimentu nolūkos, tad sapratām, ka tā lieta aiziet, nu, kad odziņa interesē. Un tad rakstījām projektiņus, tapa vēl 3 kameriņas klātīm, un šobrīd jau ir 5 kameras. Apmēram salikt var uz 30 tonniņām ogu kopā. Ja sākotnēji bija tikai upenīti un smilcērkši, tad tagad jau esam izauguši principā. Neaudzējam gan visas ogas, bet pērkam sākot ar mājas ogām, beidzot ar meža ogām. Piedāvāto produktu sortiments ir plašs. Paši audzē smilcērkšķus un upenes, taču visas citas ogas pērk no vietējiem audzētājiem. Tepat Vidzemes pusē. Nu, jau ir gadu gadiem izveidojusies tāda sadarbība, ka pat nav jāmeklē, kad ir jau nu, patstāvīgi audzētāji, kas mums katru gadu odziņu piedāvā. Visu laiku tiek eksperimentēts un meklētas jaunas karšu buķetes. Pat laban jaunais lolojums ir marinētas kailenes, par kurām interese jau ir izrādīta. Ir cilvēki ļoti, ļoti daudz brīnās, kā tas ir marinēt kaileni. Jo mēs marinējam bekas, mēs marinējam bērzlaps, mēs marinējam šampiņons, nu, kas ir vispierastākais. Un tad, kad tu parādi to marinēto gaileņu burciņu, tad vai tiešām gailenis var marinēt, tad, kad tu atver to burciņu, nedod viņam pagaršot, tad, protams, principā 70% cilvēku aiziet no mums nopirkdām kaut vienu burciņu, tad, kad viņi ir pagaršojuši. Rudenī plānots piedāvāt ne tikai baramās tējas, bet arī tējas maisiņos. Kā arī pavisam sortimentā nebijušas produktus, kā kaltētas un maltas dabas veltes. Pielietojums ļoti plašs, dabīgi krāsvielu kūkām, krēmiem, pankūkām, keksiņiem, pat, kā es teicu, pati mājās no smilcērkšķu, no maltas smilcērkšķīša, pat ādas skrubīti, tu var uztaisīt pieberklāt kafiju un ļoti kapitāli. Tā kā pielietojums ir plašs. Pandēmijas laikā pieaugot interesē iegādāties produktus attālināti, uzņēmums secināja, ka ir nepieciešams strādāt pie iespējas izveidot internetveikalu. Tādēļ pavisam drīz Cietā rieksta produktus varēs iegādāties arī tiešsaistē un saņemt produktus pat tiešo no ražotāja, kas būs lētāk. Iepriekšējos raidījumos jau stāstījām par dažādiem cilvēkiem un vietām, kur ar biedrības no Salacas līdz Rojai atbalstu realizēt uzņēmējdarbības un sabiedriskā labuma projektu. Un šoreiz dosimies uz atpūtas kompleksu Avots. Kas tur taps? Skatieties turpinājumā!
šobrīd atrodamies Avotu golfa simulatorā. Izveidojām šo te divas sezonas atpakaļ ar biedrības no Salacītes Rūjai atbalstu. Golfa simulators tā ir vieta, kur spēlētājiem ir iespēja trenēties ziemas apstākļos, tā kā golfs ir diezgan sezonāls sporta veids Latvijā. Golfu parasti ārā spēlē tikai vasaras sezonā, tad ziemā, lai nebūtu šis te garais pārtraukums, mēs varam spēlēt šeit, trenēties, uzlabot savas spēles iemaņas. Golfa simulatorā var spēlēt gan iesācēji, gan arī pieredzējuši spēlētāji. Iesācēji tāpat tās var pamēģināt un izmēģināt, kā tas ir uzsist ar īstu golfu noju, jo spēlējot simulatorā tas īsti ne ar ko neaišķirās, tik cik mēs nespēlējam ārā, bet esam iekštelpās, bet pats sitiens un tā pati būtība ir viena tā pati. Līdz ar to arī, ja spēlētājs nekad nav sitis, pirms tam viņš var arī to darīt šeit, iekštelpās. Tie dati, ko šis simulators mums sniedz, tas varbūt pieredzējušam spēlētājiem ir vairāk nepieciešams, bet tīri priekš sitieniem un priekš saprašanas, kā tas ir uzsist pa golfa bumiņu, tad iesācē arī droši var to darīt. Un tas nav nekāds šķērslis, lai iesācējs varētu spēlēt šeit. Jā. Šī ierīce, teiksim, golfa simulators, jā, viņa nolasa jūsu sitienu. Mēs, teiksim, ņemam šo te golfa bumiņu. Operācija izstarot tādu punktiņu, uz kuru mēs novietojam bumbiņu un uztaisam kādu treniņu vēzienu pirms tam, droši var izdarīt, un mēģināt uzsist to bumbiņu. Uzsitam pa bumbiņu, iesitam iekšā ekrānā, un tad golfa simulators nolasa to jūsu sitienu. Viņš veic tādus kā daudzas foto uzņēmumus un aizsūta tālāk uz datoru, kur dators šos datus apstrādā un tālāk aizsūta uz projektoru, un projektors tad mums uzprojecē uz ekrāna. Viņš uzprojecē to mūsu lidojumu, kā bumba lido. Tad viņš parāda, kāda mums tad ir šī distance, cik mēs esam aizsituši. Parāda, cik mums ir lidojums šim sitienam bijis. Parāda arī izlidošanas leņķi, parāda bumbas griezes momenti, jā, jau golfā tas ir ļoti svarīgi, jā, lai mēs kontrolētu savu distanci, mums ir nepieciešams liels griezes moments tieši bumbiņai. Tad arī tālāk viņš parāda, kāds ir bijis bumbiņas izlidošanas ātrums, nūjas ātrums, ar kādu mēs esam trāpījuši pa bumbu, un kaut kāds grieziens uz sānu, kā arī bumbiņa ir izlidojusi pa labu, pa kreisi vairāk, un tad gala rezultātā arī viņš parāda, cik tālu mēs esam no tās vidus līnijas. Pa labi vai pa kreisi vai vidū, protams, vislabāk ir, ja mēs esam precīzi šo sitienu veikuši, jo golfā ir ļoti svarīgi, lai mēs šo sitienu veiktu pēc iespējas precīzāk, ja, un tuvāk tam mērķim. Golfa simulators nav tikai ziemas sezonai, viņu var izmantot arī vasarā. Arī vasarā ārā viņš ir izmantojams. Nolikt blakus treniņu vietai un izpildīt šos sitienus arī ārā, un viņu var savstarpēji savienot ar ne tikai datoru, bet ar telefonu, un tur šos datus arī mums parāda, un pēc šiem datiem mēs varam trenēties, analizēt savu sitienu un varbūt mēģināt kaut kā izlabot kopā ar treneri vai patstāvīgi mēģināt saprast, kur ir tādas kaut kādas kļūdiņas, kur mums vajag tehniskos uzlabojumus un kur mēs varam sevi pilnveidot un uzlabot savu spēli. Interese ir, un interese ar katru brīdi pieaug. Šajā reģionā šī ir vienīgā šāda veida ierīce, un principā Latvijā ir tikai pāris vietas, kur var izmantot šādu te iespēju, tā kā Vidzeme ar to varbūt lepna, kad viņai ir šāda ierīce, kur trenēties. Avotu golfa laukumam šī jau ir 14. sezona, un tagad arī golfa simulators mums ir otro sezonu, un spēlētāju
skaits pieauga gan jauni, gan veci spēlētāji, jo golfu var spēlēt jau no bērna kājas, kad sāk staigāt un kamēr vēl var pastaigāt. Jā. Līdz ar to gan jauni, gan veci var piedalīties. Katra mēneša pirmo trešdienu mēs valtam šiem te jaunajiem spēlētājiem, kad mēs mēģinām piesaistīt spēlētājus, kuri varētu atkal pievienoties mūsu pulkam. Spēlētāji, kuri jau spēlē un piedalās šajā sporta veidā, uzaicina kādu draugu vai paziņu vai draugu, kurš varbūt nav nekad mēģinājis uzspēlēt. Tad šādi te kopā apvienojoties ir iespēja pamēģināt golfa spēli jau uzreiz tādā kā sacensību formātā un uzspēlēt kopā. Sācis spēlēt golfu. Paldies, ka skatījies! Lai siltas un jauks jums brīvdienas! Atā!